Un pirms vēl šodien kļuva zināms, kurš būs nākamais valsts prezidents, skolas bērniem jautājām, kādam viņam jābūt. Un pēc viņa domām labsirdīgam, izpalīdzīgam, centīgam un motivētam. Arī par prezidenta algu bērniem ir viedoklis un Rīgas Valda Zālīša pamatskolas skolēns uzklausīja Uldis Birsiņš. Rīgas Valda Zālīša pamatskolas 6. Klašu skolēns stāsta, kādām īpašībām būtu jāpiemīt nākamajam Latvijas valsts prezidentam. Satapīgs, strādīgs, drosmīgs un daudz labas īpašības. Jābūt tādām bosu īpašībām, to, arī jābūt jaukam, lai tu nevajadzētu būt īgnam vai kaut kādam tādam, jo jābūt piemēram jaukam pret cilvēkiem, ja tu būsi īgnas vai tā, tad citi cilvēki negribēs sadarboties ar tevi vai strādāt. Lai viņš būtu domāt par savu tautu, labsirdīgs, izpalīdzīgs, lai viņš nedomā tikai par naudu. Jābūt kreatīvam, ir jāizstādā plāni, bet viņi nevar būt nereāli, jo tad tas vispār nenotiks. Vajag būt intelektuālam un ļoti apzinīgam. Centīgam, motivētam kaut ko darīt, mainīt valsti un, protams, arī labsirdīgam. Viņam ir jābūt drosmīgam, viņam jābūt uzticīgam tautai. Viņam jābūt arī priecīgam. Es domāju, jāpiemīt prezidentam tāda tā kā drosme, lai varētu runāt ar daudz cilvēkiem tā kā reizē. Jābūt arī tādam, ka tev gribas, piemēram, to darbu, tā kā, ka tev tiešām patīk būt tam prezidentam, jo tad arī tev sanāks labāk. Vēl prezidentam ir jābūt apņēmīgam un pārocinātam par sevi, jo, ja viņš tāds nav, tad viņa citi sāks ietekmēt savās interesēs visticamāk. Atbildīgam noteikti jāpaklausa arī cilvēkiem un viņu vēlmēm. Bērni arī spriež, kādu atalgojumu vajadzētu saņemt valsts prezidentam. 3000, 2000, kaut kādi 50 000. Mēnesī? Jā. Jo tur daudz darbs ir. 10-20 000 mēnesī, man liekas. 6000 mēnesī, varbūt. Manuprāt, vajadzētu diezgan lielai būt, nezinu, 600 000 gadā vai vairāk pat. 300 000 mēnesī. Gadā 900 000 varbūt. Man šķiet, ka kaut kur 1200, varbūt mazāk, jo tas jau ir diezgan daudz priekš Latvijas. Ja godīgi ir jāskatās, cik bagāti ir valsts un cik var atļauties. Vismaz 100 000. Mēnesī? Jā, mēnesī. Nelielāka kā parastiem iedzīvotājiem, varbūt bišķiņ lielāka, lai nebūtu paraklaus atšķirības. Viņš ir svarīgāks valstī, piemēram, bet viņš nav citādāks par mums visiem pārējiem, tāpēc es domāju, nevajadzētu būt tā kā tik lielai atšķirībai starp kaut kādiem tur ārstu algu vai kaut kas tāds. Uldis Birziņš, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.